Sēžu mierīgi mājās, gatavojos būt produktīvs, pēkšņi Pētrītis pamāž galvu saka: "Paklausi, Prukstiņ, tu vispār zini, ka tu pēdējo reizi biji pie Ilzes?" Es saku: "Man ir svarīgākas lietas darāmas." Viņš saka: "Neliec man pielietot spēka paņēmienus." Es saku: "Nu." Viņš pielieto spēku. Hudrš, hudrš, hujakš. Aiziem līdz Ilzē, Pētrītis saka savu pick-up line. "Ilzīt, vai zini, es tā padomāju, ja man būtu jābūt kādam dārzenim, tad es būtu gurķis. Jo ja tu man apēstu, tu apēstu arī manu sēku." Pēkšņi Jānis pieskrien baltā zirgā, saka: "Kā tu runā ar sievieti? Lēdīs ir jāciena. Ilze, tu esi visskaistākais zieds. Mana karaliene, mana queen. Tev ir OnlyFans. Cik par tavu pēdu bilžukiem?" Ilze saka: "Piedod, Jāni, bet es tevi redzu tikai kā draugu." Čumba, vumba, tu esi simts. Tagad tev ilgi savs būs pimps. Gadiem ilgi tu friendzonā. Raksti un apsveic un saki labrīt. Viņa tev atbild pieklājības pēc. Si sonus tev ne re dzer. Tagad tu esi viens no mums." Jānis tiek pieņemts simpu sēmē, Pētrītis paliek divatā ar Ilzi.